Esiet sveicināti ar jums kopā Latgales reģionālās televīzijas raidījums runā Latgale. Studijā kopā ar mani Kārsavas nodomas priekšsēdētāja Ināra Silītska sveicināti. Labvakar. Ir iesūtīti jautājumi no skatītājiem, mēģināsim uz tiem atbildēt raidījuma laikā. Kārsavas novadā jautā, kā veicas ar vidusskolas stadionu pārbūves darbiem vai iekļausieties plānotajos termiņos. Un līdz skolas sākumam jaunieši varēs sportot stadionā jaunajā. Notiek darbi ļoti intensīvi, firmas strādā tiešām godprātīgi, darbu uzsāk. Es tā vēroju, ka jau 7:00 no rīta jau ir uz objekta un darbi tiek risināti. Lielākoties tagad jau notiks arī asfaltēšanas darbi, kur ir paredzēts pēc projekta. Un pagaidām nekas neliecina par to, ka objekts netiks nodots pirms 1. septembra, kā tas bija ieplānots. Un es domāju, ka ne tikai 1. septembrī, tad jauno mācību gadu varēs varbūt pat uzsākt tieši uz stadiona jaunā stadiona. Bet arī mēs esam plānojuši dažādus pasākumus, tādus diezgan lielus pasākumus vietējās olimpiādes, ja tā varētu teikt, ja, arī jau septembra sākumā. Tāpēc es domāju, ka viss noritēs, kā ir paredzēts. Bet šobrīd arī redzot šos te darbus termiņos, tātad iekļaujās, bet arī kā būvnieki strādā un vai redzat, ka tiešām bija nepieciešama stadiona rekonstrukcija un šī te nauda būs lietderīgi iztērēta, jo nu, pašvaldība, tas ir pašvaldības ieguldījums. Jā, par to es domāju, nevar būt ne šaubu nevienam iedzīvotājam, ne arī kam citam, jo kas ir stadions? Tā ir vienas pamatskolas novada galvenās skolas infrastruktūras sakārtošana. Jau no 2010. gada mēs cenšamies tātad atjaunot skolu, jo skola jau ir būvēta 60. gados un pat vecais korpus vēl agrāk. Līdz ar to, protams, ir vajadzīgi kapitāli ieguldījumi. Mēs sākām ar dažu skolas internāta telpu pārbūvi un rekonstrukciju, un varbūt ne pārbūvi, bet rekonstrukciju un remontiem darbiem. Tad arī mākslas mūzikas skola, kas tagad ir mums divstāvs skola sēkā, tika grandiozi remonti veikti iekšpusē, un šovasar arī mēs ārējo kosmētisko remontu jau esam uzsākuši skola sēkā, jo ārpusē mums bija tādā nesimpātiskā stāvoklī. Un, protams, stadions, kurš netika tā globāli pārveidots vai globāli remontēts jau kopš tā uzbūves laikiem, protams, prasījās pēc lielām rekonstrukcijām īpaši, ka mēs saprotam, cik tagad ir svarīgi mūsu jauniešu fiziskā sagatavotība, un ne tikai jauniešu. Tā kā mums darbojas arī veiksmīgi mūsu klubi, mūsu, teiksim, vidējās paaudzes, sportisti, kuri nav vienaldzīgi pret sportu ikdienā apmeklu, un arī seniori mūsējie labprāt sporto dažādos tādos vieglākos sporta veidos. Tāpēc es paredzu, ka stadions būs noslogots, tā darbs tiks pilnībā, varbūt sastādīs darba plāns tā, lai tur varētu nodarboties ne tikai skolēni izlītojumie, tātad visu novada, bet arī pieaugušie un Kārsavas iedzīvotāji un ne tikai. Kāds cits Kārsavas novada iedzīvotājs jautā, kas ir atbildīgs par pagalmu uzturēšanu, jo šobrīd daži ir ļoti bēdīgā stāvoklī, piemēram, skolas mikrorajona teritorija. Tas ir sāpīgs jautājums. Un šie, varbūt, privāti īpašums uz pagalmiem nav viennozīmīgs. No vienas puses tur ir daļēji pašvaldības īpašums, no otras puses tie ir iedzīvotāji, kuri tātad dzīvo šajās mājās, šajos dzīvokļos. Un līdz ar to, tas arī juridiskais jautājums nav tāds vienkārši risināms. Bet ko es varu pateikt tieši skolas ielas mikrorajona iedzīvotājiem, kā šogad, mēs jau bijām sapulcinājuši māju vecākos un apspriedām šo tēmu par siltumtīkla, tātad rekonstrukcijas dažiem posmiem un līdz ar to tiks uzlausts esošais, protams, ja tā var vēl teikt, asfalts, ja, jo kas no tā ir palicis pāri. Un pilnī tiks arī tāpēc līdz ar to rekonstruēts un uzlabots segums tieši skolas mikrorajona teritorijā.
Kāds varbūt tos nākotni ir domāts, varbūt šī sistēma, varbūt kaut kā pašvaldība palīdzētu cilvēkiem no ar līdzfinansējumu kopīgiem spēkiem sakārtot pagalmus, vai ir par to domāts? Jā, tieši tā kā jūs pareizi pateicat, kopīgiem spēkiem, tātad iedzīvotu interesi un arī viņu līdzdarbošanās un, protams, pašvaldības atbalsts, arī tāpat kā skolas stadions, kad tā skola tika uzbūvēta, tad arī stadions. Jā, tāpat arī šeit, šīs ēkas, šīs mājas, piemēram, skolas 3 A, skolas 3 B, viņām arī ir jau vairāk kā pusmūšs, un līdz ar to, protams, arī pagalmi netika atjaunoti, nu tā, ģenerāli remontēti. Un līdz ar to šis jautājums ir ļoti aktuāls, pilnībā piekrītu iedzīvotājiem, un katru gadu, jā, ne tikai skolas mikrorajonā, bet arī vienības te pret kultūras namu mikrorajonā, tur ir jādara, jāveic, un tas ir apzināts, un to mēs arī darīsim, protams, ne visu tūlīt, bet pakāpeniski atjaunosim šo pagalmu infrastruktūru, jo viņa ir ļoti bēdīgā stāvoklī, pilnībā piekrītu iedzīvotājiem. Kā norit turisma sezona Kārsavā, jautā kāds iedzīvotājs? Jā, nu, turisms Kārsavā ir uzsācis tādus pilnus apgriezienus jau pavasara sākumā, un šeit vajadzētu varbūt piebilst tādus divus jaunus apskates objektus, ko mūsu turisma speciālisti piedāvā arī caur sociālajiem tīkliem un caur bukletiem visiem interesantiem. Tie ir Šmakaukas dedzināšanas vietas apskate un vēl arī pagājušie, tādi, nu jau ne pagājušie, bet tie objekti, kuri mums jau ir bijuši pazīstami un cilvēkiem daudziem interesantiem iemīļoti, tie Malnavā, tātad pie mūsu maizes cepējas apmeklēt viņas veidotos nu, tātad skaistos un interesantos saviesīgos pasākumus, sākot ar vēlajām brokastīm, branķiem un ar dažādiem tirdziņiem. Tāpat arī Salnavas pagastā tirgus ciems mums aizvien darbojas un mūsu uzņēmēja tātad stāsta par Salnavu, Salnavas muižu, par Salnavas dažādām aktivitātēm un cienā ar savām salasītām tējām un darbojas aktīvi šajā jomā. Tad, protams, vienmēr mēs esam priecīgi, ja cilvēki aizbrauc uz mūsu Nūmērnes skatu torni, Nūmērnes valnī, un šogad gribu atzīmēt, ka Nūmērne, tas ir Salnavas pagasts, ir arī pazīstams ļoti daudziem interesantiem ar saviem nakts pasākumiem. Tā ir nakts sēņošana septembrī, un tagad 2. augustā visi mīļi aicināti uz tādu nu, kukaiņu nakts dzīves izpēti, ja, kur kopā tātad mūsu turistu speciālisti kopā ar nu, profesionāļiem mēģinās izpētīt, izzināt mūsu šo dzīvnieku kukaiņu nakts dzīvi, viņu nu, varbūt to populāciju un visus citus dažādus interesantus jautājumus. Vēl gribas atzīmēt, protams, ka mīļa gaidīt, esat vienmēr turisti, kuri nav vis kājām gājē, bet veloturisma cienītāji, ja, jo ir izstrādāti jauni maršruti, var apskatīt pa ceļam arī mūsu tādus varbūt ievērojamākos pieturas punktus, kas varētu būt kā Salnavas, manis minētais Salnavas pagastā Nūmērnes valnis un ar visām nu, tām nu, skaistajām dabas takām, kas tur ir gan izbraukt pa pašu Kārsavu, gan paviesoties Malnavā un redzēt arī Hitlera bunkeru, kas ļoti daudzus īpaši rīdziniekus interesē. Un tad arī braukt arī uz mūsu citiem pagastiem, uz Golušos mūsu pierobežas pagastu un uz Mērceni. Arī Mežados ir ko apskatīt, tāpēc katrs novads ir ar kaut ko saudabīgs un mēs arī lepojamies ar tām novitātiem, ar tām varbūt rozīnītiem, kas ir specifiskas tikai Kārsavas novada. Ir vasara, ir dažādi pasākumi. Kas ir plānots tieši jūsu aizstrādē? Jums ir aizstrāde. Kas ir plānots? Nu, aizstrādē notika diezgan tādi grandiozi jūlijā pasākumi saistīti ar mūsu Latgalē varbūt specifisko iedzīvotāju sastāvu, pinu sītu, kad sabrauca daudz un dažādu nacionalitāšu kolektīvi no Latgales un pat no Vidzemes, no Kurzemes puses un sniedza savu
savus talantus rādīja mums visiem. Ja? Netraucēja skatīties un vērot, kā šis jaukais pasākums notiks. Pat lietus gāzes varētu nosaukt, tai sestdienā bija tā, tai svētdienā. Un arī pat pērkons netraucēja izbaudīt mūsu daudznacionālo latgales minoritāšu tautas mākslu. Tāpēc arī par šīm tēmām mēs domājam arī augustā. Augustā visvairāk ieskandinās skatuvi, protams, mūsu novada svētki. Un šogad jau tradicionāli mēs tā izvēlējāmies tādu formu, ka katru gadu kāds pagasts gatavo un pārsvarā ar saviem pagasta māksliniekiem pārstāv novada svētkus. Pagājušajā gadā tie bija salnavieši, šogad tātad rullēs mežvidi. Mežvidieši rādīs gan savu mākslu, gan, protams, aicinās arī ciemiņus, un būs daudz un dažādu, cik es zinu, pārsteigumu, bet pie tā vēl mūsu darba komisija strādā. Un tas būs augusta pēdējā sestdiena un svētdiena, kā tradicionāli tas jau ir pieņemts jau kopš novada izveidošanas. Un sāksies nedēļu iepriekš pat jau pasākumi ar dažādām sporta aktivitātēm, jauniešu un bērnu dienu aktivitātēm. Tāpēc estrādē notiks visu mēnesi jauniešu dažādi pasākumi un ir jāsako vienkārši reklāmai. Jūs jau pieminējāt novada svētkus, un par tiem arī ir jautājums. Ir dažādi viedokļi, lai gan ir tradicionāli jums jau pieņemts, kad ir augusta beigās, bet jautā, kāpēc tieši augusta beigās, jo studenti tie, kas dodas projām, viņi jau tā kā pošās prom no Kārsavas. Vai nav domāts kaut ko mainīt? Vai nevar visiem pielāgoties? Nē, jā, tieši tā jūs pareizi sakāt. Pirmkārt, jau nevar pielāgoties, otrkārt, mēs aptaujājām tieši daudzus studentus, un viņiem pat tas patīk, jo tās ir tā kā atvadas vasarai, un tas ir arī skaists pasākums, kad pēdējo reizi varbūt var pačupoties kopā, pabūt un paplānot, ko tad darīs rudenī un tā tālāk. Un ne jau bieži iekrīt 1. septembris, pirmdienā, ja? Bet svētki parasti ir sestdienā, tā kā visi, kas grib studēt gribētāji, protams, var nokļūt laicīgi uz mācībām, un tas nav iemesls. Bet kāpēc mēs saulēka 2009. Gadā izvēlējāmies tieši pēdējo augusta sestdienu un svētdienu, svētkus, ja, augusta nogalē? Jo uz to brīdi kaut kā, kad mēs nolēmām, ka arī Kārsavas novadam vajag sākt rīkot savus novada svētkus, aptaujājot tad apkārtējās pašvaldības, mēs sapratām, ja kurā ni svētdienā vai sestdienā ieplāno Kārsavas novada svētku, viņi dublēsies ar kaut kāda novada svētkiem, kas ir tūmā. Un tad uz to brīdi tieši pēdējā sestdiena un svētdiena palikuši bija tā kā brīvi neaizņemti. Un mēs izvēlējāmies šos datumus. Un es domāju, ka tas ir tagad jau iegājis, un cilvēki jau zina, ne tikai kārsavieši, Kārsavas novada iedzīvotāji, bet arī visi apkārtēji, ka Kārsava gaidīs savus viesus un arī paši atpūtīsies tieši augusta pēdējā sestdienā svētdienā. Šogad vispār jauki, jo ir vēl pēc tam augusta, laikam, 4 dienas brīvas, ja, augusta dienas. Tā kā arī studenti pagūs vēl arī palīgsmot, padējot, uzdējot. Un es domāju, ka tas nav iemesls. Ja? Galvenais, lai cilvēki zinātu to datumu, kad mēs viņus ļoti, ļoti gaidīsim. Un šajā sakarā es arī gribu minēt vēl par tieši pretējo, par augusta 1. Dienu, par 1. Augustu, kad tradicionāli vienmēr Golišovas pagastā tiek rīkoti svētā Serafima svētki. Ar to, ka dienas sākumā ir aizlūgums tātad pareizticīgo baznīcā par šo svēto, un tad dienas garumā dažādi pasākumi, un vakarā 7:00 visi būs mīļi gaidīti, sabrauks siemiņi no malu malām. Tā ir pirmdiena, bet mēs zinām, ka tas ir tradicionāli, un tas parasti cilvēku skaitu nemazina, jau arī tas ir iegājis kopš novada dibināšanas laikiem. Tad būs sakoptāko svētu īpašnieku, tāda suminēšana, tad būs arī, cik jau no ir Golišovas pagasts, ir mums vismazākais pagasts novadā, cik jau no ir to pilngadnieku sveikšana, un tad būs paši svētki, kad ir uzaicināti ciemiņi no Zilupes,
mūsu pašu mākslinieki un beigās mūsu visus priecēs balle, kad spēlēs brāļu punculi. Tā kā visus gaidām arī uz 1. augustu dienu, uz 1. augustu. Beidzamais jautājums. Pašvaldībā lielākā daļa darbinieku ir devušies atvaļinājumā. Cilvēki uztraucās, vai pašvaldībā nav apstājies darbs? Nē, pirmkārt tas bija izzināts dažādos plašsaziņas līdzekļos, arī pateicoties Latgales televīzijai, paldies bijāt par to minējuši. Un tā kā arī bērnu dārzos jūlijā šīs divas nedēļas ir tādas, ka nu, nestrādā un daudzas citas mācību iestādes nestrādā un mēs pamēģinājām šogad, kā būs, ja arī nu, mūsu darbinieki arī pārsvarā lielākoties, bet ne visi lielākoties nebūs paņems tieši atvaļinājumu. Jo, nu, tomēr šis laika periods vasarā nav tik noslogots, kā tas ir citos mēnešos vai mēneša pat daļā. Un uz doto brīdi tā tad bija atvaļinājumā visi, bet tāpat strādāju es, sekretāris, grāmatvedis, un ja bija nepieciešamība, mēs atsaucām no atvaļinājuma speciālistu, lai risinātu kādu varbūt nu, tādu asu vajadzīgu jautājumu. Tāpēc es domāju, ka cilvēki neērtības, nu, manuprāt, es nedzirdēju nevienu sūdzību, ka tamdēļ tiktu kaut kādas sagādātas iedzīvotiem neērtības. Bet, kā es jau teicu, tas bija nu, tāds izmēģinājuma variants un paskatīsimies, kādas vēlāk apkoposim cilvēku domas un arī darbinieku domas un tad arī tālāk skatīsimies. Turpināsim nākamgad vai arī paliksim pie citas schēmas. Paldies, teikšu par sarunu, ka ieradāties pie mums studijā. Paldies ar jums, skatītāji, ka skatījāties uz tikšanos.